Mazā Hanna tiktu diriģenta vietā, viņa noteikti arī diriģētu, bet šodien izlīdzis ar ziediem. Es liekam ar lepnumu var teikt, ka viņa bija pirmā, kur no rīta pamodās un teica, ka mums jāiet puķis pirkt un meklēja, kur karodziņš. Tā kā valsts svētki mums visiem vienmēr ir svētki. Kā tevi sauc? Hanna. Tu esi tā puķu pircēja? Jā. Cik es sev atceros, vienmēr šādā vai citādā sastāvā esam svinējuši visus iespējamos valsts svētkus un hokeja uzvars. Apsveiku mūsu mīļo valsti. Visi ģimene esam kopā atnākuši. Protams, dalīties šajos svētkos ar visiem kopā. Es esmu atnācis nolikt ziedu Latvijā puķes. Ko tu vēlētu Latvijai? Es vēlētu, lai Latvijā būtu brīva un visi cilvēki būtu priecīgi Latvijā. Latvijas novēl ilgu mūžu un lai nekad kara nebūtu, lai nekad Krievija nevarēs nekad uzbrukt Latvijai. Es novēlu stipru tautu, stiprus cilvēkus un lai mums laimīta spīd un mēs esam drošībā, tā kā līdz šim un neatkarīgi un visu to labāko. Tā ir mūsu tradīcija, vienīgais, ka šodien, diemžēl šoreiz mūsu teica nevar pievienoties, bet tā ir mūsu tiešām ģimenes tradīcija, jā. Nakt. Cik jaunākai tautu meitiņai gadu? Jaunākai ir 2,5. Ja? Viņa ir Sandra Grieta. Latvijas svētki. Latvijas svētki. Un kā tu svini? Abi. Un par īpašu labu garastāvokli šodien gādāja arī defilē programmas dalībnieki Latvijas mūzikas skolu pūtēju orķestri. Aiki Incelovs-Peršovics, Latvijas televīzija.